Īkšķis, tīkšķis, īkšķis, tīkšķis, īkšķis, tīkšķis, īkšķojies. Nospiež katru podziņu, augšu plēju pritina, atver jaunu lodziņu. Īkšķis, tīkšķis, īkšķojies. Čau! Es esmu Maliks, un šis ir raidījums Īkšķi, tīkšķi. Šodien es vēlos padalīties domās par dalīšanos. Un domās par dalīšanos es dalīšos kopā ar mūsu īpašo viesi studijā Izabelā. Čau! Izabelai ir 7 gadi. Viņai patīk zīmēt un spēlēties ar Lego. Izabelai garšo suši, bet negaršo baklažāni. Kad izaugs liela, Izabela gribētu kļūt par veterinārārsti vai dziedātāju. Kā tu domā, ko nozīmē vārds ziedot? Tas ir tā kā kaut ko dot, kaut ko dārgu, naudu, piemēram, vai ziedot, vai kaut kādu algu ziedot. Kas tev, Izabela, labāk patīk? Saņemt dāvanas vai dāvināt dāvanas? Man patīk tie abi varianti, bet vairāk man drusciņ patīk, ka man dāvina kaut ko. Man arī. Ir tādi bagāti cilvēki, filantropi, kas paši ziedo. Kā tu domā, kāpēc viņi tā dara? Jo viņi ir tā kā bagāti, viņiem nav žēl naudu, jo viņiem ir ļoti daudz, bet dažiem arī ir žēl. Kam ir žēl? Dažiem, kuri ir ļoti bagāti, viņiem ir žēl iedot vienu naudiņu. Kāpēc tā ir? Jo tāpēc, ka tā ir viņu, mana, viņam galvenais daudz. Klau, kā tev liekas, kas ir dalīšanās? Tas ir jaukums. Citiem kādam dot lielu savēju īpašumu, savējo pašu taisītā. It sevišķi dāvanas vislabākās ir tās, kuras tu pats uztaisi, nevis tās, kuras tu nopērc veikalā. Un kā šo īpašību sauc, ka tu kādam kaut ko dod? Dāvināšana kaut kāda. Dāvināšana? Dāvinātīgums. Jā, dāvinātīgums kaut kā tā. Dāvinātīgums, pareizi. Tas bija tas vārds, par ko es nevarēju atcerēties pareizi. Un tie, kas nedod dāvanas nevienam, kā tos varētu saukt? Par tādiem nedalībniekiem. Nedalībniekiem? Jā. Ko tu būtu gatava ziedot, ja kādam kaut ko ļoti vajadzētu? No kā tu būtu gatava atteikties? No naudas. Visas? Pat ja tā būtu tava pēdējā nauda? Jā. Izabela, man prieks, ka tu ar mani dalījies savās domās, taču tagad mēs pastīsimies, ko par dalīšanos domā mūsu eksperts Īkšķis Tīkšķis. Dāvināšana vai ziedošana – šie ir veidi, kā dalīties, lai kādam palīdzētu. Ir neskaitāmas lietas, kam var palīdzēt ar naudu. Slimnieku un slimnīcas, dzīvnieku patvērsmes un zoodārzi, trūcīgi skolēni vai valstis, kas cieš badu, dabas aizsardzība vai cilvēki, kuri bēg no kara. Cilvēkus, kuri ziedo un palīdz citiem, sauc par filantropiem. Tulkojumā no grieķu valodas – cilvēkmīļiem. Filantropi ir arī starp pasaules bagātākajiem cilvēkiem, kuriem ļoti daudz pieder. Piemēram, biznesmens Čaks Fīnijs, kurš izveidoja tax-free veikalus ceļotājiem, ziedoja labdarībai gandrīz visu nopelnīto naudu – $8 miljārdus. Tu taču zini, ka var ziedot ne tikai naudu, bet arī, piemēram, laiku. Jā. Paskatīsimies, kā tev ies eksperimentā. Kā tu domā, kas vispār kaķīšiem vajadzīgs, lai viņi dzīvotu arī patversmē labi? Es varētu domāt, ka kaķīšiem vajadzētu, lai par viņiem rūpētos un viņiem dotu daudz ēdiņš, jo viņi nevar izdzīvot bez ēšanas. Kā tu varētu palīdzēt patversmes dzīvnieciņiem, kaķīšiem? Es domāju, ka ar viņiem vajadzētu paspēlēties, ja viņiem ir garlaicīgi. Un arī ne tikai garlaicīgi, bet viņi kādreiz ir bailīgi, viņi nezin, ka cilvēks ir labs. Un tad mēs ar spēlēm viņus iedrošinam. Redz, arī tāds kaķis, kas sēž būrītī un kas varbūt ar citiem kaķiem nedraudzējas, bet arī viņš grib rotaļāties. Ja tu gribi arī labu darbu izdarīt, tev vienmēr jābūt ļoti uzmanīgai, jo kaķītim nav valodas, viņš ar tevi runā ķermeņa valodā un ķepām viņš izsaka savu apmierinātību vai savu nepatikumu. Vai kaķīšu, kuri pie saimniekiem ir aizbraukuši? Jā, ir diezgan daudz kaķīši, kas nonāk pēc tam pie labiem saimniekiem.
patversmē ir iespējams iet pastaigāties ar suni, bet tur ir zināmas prasības. Pa priekšu ir jānoklausās tādas pamācības. Diemžēl nevar iet pastaigāties viens pats ar sunīti, ja viņiem ir mazāk par 16 gadu. Bet viņi var iet kopā ar mammu vai tēti. Tikai tētim un mammai tad jānoklausās šīs pamācības. Paldies un aicinu visus ziedot savu laiku un nākt draudzēties ar sunīšiem, lai sunīši ātrāk atrastu sev vienmēr mājas. Es piedāvāju tagad noziedot mazliet laika Viktorīnai Piktorīnai. Gatava? Jā. Aiziet. Viktorīna Piktorīna, Maliks pret Izabelu. 4 jautājumi. Ja Izabela atbild pareizi, kaut kas uzkrīt uz Malika galvas. Ja Izabela atbild nepareizi, kaut kas uzkrīt uz Izabelas galvas. Tu esi gatava? Jā. Pirmais jautājums. Izabela, tu internetā ieraugi aizkustinošu lūgumu ziedot, piemēram, mīļiem kaķīšiem. Tava rīcība. Tu aizēji pie vecākiem, izlūdzies naudu un noziedo. Tu aizēji pie vecākiem un tikai noskaidro, ko lai vispār iesāk. Tu neko nepresi vecākiem, bet noziedo pati savu naudu, lai paliktu anonīma. Pagaidi, Izabela, varbūt ir jāziedo sava nauda. Izabela, diemžēl šī atbilde nebija pareiza, jo internetā aiz ziedojumu vācējiem reizēm slēpjas krāpnieki. Pareizā atbilde būtu bijusi aiziet pie vecākiem un noskaidrot, ko viņi par to domā. Otrais jautājums. Izabela, vai tu esi gatava? Jā. Aiziet, iedomāsimies situāciju. Tu gribi kādam palīdzēt un nolem vākt ziedojumus. Kas tev būs nepieciešams? Buņģa un liela apņēmība. Buņģa vai konts un pierādījums tam, ka nauda aiziet tieši tam cilvēkam, kuram tu vāc ziedojumus. Vai trešais dzeltenā rombiņa variants – ziedojuma konts, jo mūsdienās buņģā vairs nevienas ziedojumus nevāc. Izabela, ko tu izvēlies? Ai, 2-0. Mūsdienās ziedojumi tiek vākti arī buņģās. Galvenais, Izabela, ir, lai naudiņa aiziet tam mērķim, kuram tu ziedoji. Nekas, 2-0. Trešais jautājums – Viktorīna Piktorīna. Latviešu sakām vārds saka: dod dieviņi otram doti, ne no otra mīļi. Un atbilžu varianti. Mīļi bēgt, mīļi lūgt vai mīļi ņemt. Izabela, izpūšam abi gaisu tagad. Izabela, atbilde ir pareiza. Mums jānovērtē tas, ka mums ir iespēja kādam palīdzēt un nav jālūdz palīdzība. 2-1. Ceturtais un pēdējais jautājums Viktorīnā Piktorīnā. Izabela, gatava? Jā. Aiziet. Kā sauc cilvēkus, kas izvēlas nevis ziedot savu naudu, bet gan asinis? Vampīri, donori, upuri. Izabela, paga. Vampīri, asinis ziedo vai tomēr dzer? Kas tas bija? Donori. Kas ir donori? Donori ir cilvēki, kas ziedo savas asinis. Paldies, Izabela, atbild uz 4. jautājumu. Pareizi, tādējādi izcīnot brīnišķīgu neizšķirts. Mēs šodien viens otram ziedojām savu laiku, zināšanas, un paldies tev par to. Tu turējies lieliski, un mēs esam noskaidrojuši, ka ziedot var visu ko un visam kam. Bet ja tev būtu viena iespēja, Izabela, kam tu ziedotu naudu? Es ziedotu visai ģimenei, lai mēs visi varētu skaistā vakarā aiziet uz kafejnīcu un nopirkt kaut ko un paēst un parunāties. Izabela,
1. klasi uzsākot, dāvana no Svetbanku un telefons no Tele2 drošai interneta lietošanai. Lūdzu. Bet jums, vecāki, noderīgas saites mūsu sociālajos tīklos, lai jūsu īkšķi vienmēr ir tīkšķi. Ja tev būtu daudz naudas, kam tu palīdzētu? Es palīdzētu patvērsmes dzīvniekiem, Tiem, kas vētrā cieta, un Ukraiņiem. Ukrainai un arī nabadzīgiem bērniem. Vecajiem cilvēkiem un bērniem, kuri dzīvo bērnu namā. Kuriem ir veselības problēmas. Bērnu slimnīcām. Nabagiem, bezpajumtniekiem. Es noziedotu labdarības maratonā dot 5.